Kamera mūzikas svētku noskaņās Haidns Franks Skuķis. Šovakar, 8. februārī, kultūras centrā Ulbrukas Pērli būs talantīga mūziķa satikšanās kopā spēlējot kamera ansamblī. Flautiste Liene Denis Juka Straupe, Haidna 101. Simfonijas iedvesmota, slaveno opusu atskaņot aicinājusi violniekus Paulu Šūmani un Sandi Steinbergu, altisti Klintu Kluci, čellistu Ēriku Kiršfeldu un pianisti Kristīni Paulu. Mēģinājumu klausies mūsu kolēģi Ilze Strenga. Katrs no īpaši izveidotā kamera ansambļa mūziķiem ir solists. Un tieši Haidnas 101. Simfonija viņus visus apvienoja. Idejas iniciatora, flautiste Liene Denis Juka Straupe, reiz Londonā iegādājās nošu partitūru. Un tās iestudēšanā sapņoja mūziķēt kopā tikai ar visaugstākās raudzes mūziķiem. Lai saglabātu tiešām to aso prātu un muzicētu prieku un azartu un visas tās arī radošās izpausmes, tāpēc kameransāmbls ir ļoti labs atgādinājums visām šīm profesionālajām kvalitātēm, jo šeit cilvēks nonāk tūplānā. Mēs katrs kādu mirkli esam tas diriģents. Kaut kur flauta ņem virsro, kaut kur Sandis pirmā viola. Es varu piebilst to, ka Haidna dzīves laikā Haidns pats spēlē klavieres, atskaņojot šo kamera versiju. Lūk, un Salamons bija pirmā viola, tā kā šeit mēs tā kā varam iejusties tēlos arī. Tā ir milzu enerģija, kur mūziķi raida klausītājiem. Haidna viena no Londonas simfonijām kamera versijā bija ārkārtīgi pieprasīta 18. un 19. Gadsimta mijā Anglijā, Vācijā un Austrijā. Un bieži tika iekļauta salonu mūzikas vakara koncertos. Haidns nodarbojās ar visādu tam laikam avangardiskām lietām un modulē uz pilnīgi nepareizām tonalitātēm, kā tajā laikā klasiskā harmonijā. Tā kā dišķi nedrīkstēja, bet Haidnam drīkstēja. Un, mēs iedomājamies, ja pulkstens, tad tā vieta varētu būt tā kā dalī pulkstens. Kāpēc ne? Viņam ir tāds, kas tu tek pāri galdu malē. Pēc nospēlēšanas tu esi uzlādējies daudz vairāk nekā tu sāc spēlēt. Ka mēs sākām varbūt, bet tas fināls viņš tā kaut kā tev parauj tādā labā nozīmē. Divu gadsimtu gadskārti apritēja arī Sezāram Frankam, kur koncertā godinās flautiste Liene Denis Juka Straupe. Viņa atskaņos vijoļu sonātas pārlikumu flautai un klavierēm. Kas ir ordinālā violai, bet es ceru, ka mani kolēģi neiebild. Nē. Toreizēs. Spēlē. Daudz solisti. Uz visiem pusēm viņi iet tautās, jā. Mūsu programmā būs arī jaundarba pirmatskaņojums, trīs poētiskas abstrakcijas, ko mums Armands Skuķis ir sarakstījis pandēmijas laikā. Tā ir laime būt kopā ar domu biedriem uz skatuves, tāpēc arī šī programma viņa ir tāda tendēta uz prieku un uz jaunatklāsmi. Kamera mūzikas svētku noskaņās Haidns Franks Skuķis šovakar 8. februārī kultūras centrā Ulbrukas Pērli un 16. februārī Cēsu izstāžnamā. Ilze Strenga, Igors Tūns, Latvijas televīzija.